Sveiks, gamer! Prieks tev atkal redzēt pie mums šajā video. Mani sauc Arns Grijans Grīnbergs un esmu daļa no Goigs Animo komandas, kas Latvijā un ārpus tās robežām organizē ar e-sportu saistītas pasākumus. Šodien mēs šajā video atgriežamies, lai parunātu, kā tad cūkas latviešu spēlētājiem Intellextreme Master turnīrā Ķelnē, kur abi latviešu spēlētāji spēlē play-off kārtā. Ja gadījumā tu neesi redzējis pirmo video, jo šis ir otrais, kur skaidrojam visu līdz play-off kārtai, tad droši nopausē šo video un kaut kur šeit augšā atrodas YouTube kartiņa, uz kuras uzspiežot, tu redzēsi pirmo video, droši noskaties viņu un tad nāc apakaļ pie mums. Bet pārējiem gribu atgādināt, Counter-Strike Clan Events jeb Intellextreme Master Ķelne 2021 sākās ar 24 komandu piedalīšanos no visas pasaules, bet līdz play-offam tika tikai 6 komandas. Un divās no šīm 6 komandām spēlē mūsu latviešu balliņi. Attiecīgi, Virtus.pro komandā spēlē Marks Giļinskis jeb Jekindārs, un komandā FaZe spēlē Helvijs Saukans, jeb zināms kā Brokijs. Nu ko, laiks ķerties klāt pirmajam ceturtdaļfinālam, kur spēlē Virtus.pro pret komandu Strauss. Šo spēli kopā ar maniem skatītājiem un Bruno, jeb jūs ziniet viņu kā Gekon, skatījāmies live manā Twitch kanālā. 3 karšu sērijā gan diemžēl Virtus.pro dabūja piekārties un atzīt Astrales pārākumu. Bet noteikti jāuzsaka, ka Virtus.pro izskatījās ļoti, ļoti labi. Manā uzturē viņi mierīgi spēlēt bija pārāk par Astrales. Bet tieši vairāku pieļauto kļūdu dēļ viņi nespēja uzvarēt. Un tas laikam ir tas, kas raksturoja šī gadījumā Astrales komandu. Viņiem bija tāda stabila, mierīga spēle. Bet Virtus.pro, diemžēl, bija tāda pa kalniem un pa lejām. Pēc šīs spēles uzreiz nāca FaZe vs. Gambit, un kā jau iepriekš minējām pirms šī turnīra, Gambit tika izlikta kā top 1 pasaules komanda, bet FaZe kā top 36. Noteikti interesanti bija vērot visu nedēļas garumā, kā komandas FaZe kapteins Kargans jau sāka tādas tā kā prātspēlītas, stāstot, ka viņam neko nevajag, un ka komanda jau ir izpildījusi visas savas ekspektācijas, un ka visi nervi spriedz šobrīd ir uz komandas Gambit pleciem. Un jāsaka, ka šī prātspēle nostrādāja, un sērija ar 2-1 komandu FaZe uzvarēja Gambit. Protams, jāuzvar ir latviešu individuālais sniegums, kur, ja skatāmies tieši kartiem Ferno, 16 uzvarētojas FaZe raundos, Brokijas statistikā bija 20 kili un 0 nāvs. Šī tiešām ir apskaužām statistika, un kārto reizi Helvijs pierādīja, kāpēc viņš atrodas tur, kur viņš atrodas, tad pasaules labākiem spēlētājiem. Nākamā diena un pusfināls. Diemžēl Virtus.pro izkrita, tāpēc pirmajā pusfinālā bija jāsarās uz Astrales versus G2, kur G2 sāka ar pārsteigumu uzvarot pirmo kartu Nuke, kas, ja kas, bija Astrales kārta ar 16-6 vēl pie tam. Astrales gan parādīja, ka ir pasaules līmeņa komanda un atspēlējās G2 izvēlētajā kartē, tādā veidā nodot visu līdz 3. kartē. Un tur ar 14-16 Astrales nācās atzīt G2 pārākumu, un ar šo arī varējām apsveikt, G2 ir finālā. Otrais pusfināls komanda FaZe pret komandu Naps, viņa cerība, jeb kā daudz sauc Navi. Gribētu es noteikti atgādināt, ka Navi sastāvā spēlē viens no pasaulē vadošajiem spēlētājiem – Simples. Un ka šis pēc statistikas viņam ir labākais LAN turnīrs kopš 2018. gada, un tā arī izskatījās. Spēlējas komanda Navi ir tikai un vienīgi pēc uzvaras, un ar 2-0 sērijā parāda, ka ir par līmeni augstāka komanda nekā FaZe. Diemžēl ar šo Helvi turnīrs ir beidzies, bet noteikti jāatgādina, ka viņš kopā ar komandu tik daudz tālāk nekā bija gaidīts un rādīja tiešām lielisku sniegumu. Un tagad, draugi, tas, kur mēs gribējām redzēt abas latviešu – lielais fināls. Komanda G2 pret komandu Navi tiekās Best of 5 sērijā par čempionu titulu. Bet man ir interesanti ziņa. Ne visi atcerās, ka tieši 505 dienas atpakaļ notika pēdējais lielais LAN event fināls, kas bija Katowice 2020. Un tieši tur finālā spēlēja komandas G2 vs. Navi. Vēl vairāk jūs necēsiet, ka viņi spēlēja tieši tās pašas kartas. Nu, treins gan ir nomainīts pret ēnciem, tāpēc mēs pieņemsim, ka tā ir viena un tā pati. Toreiz, pēc zaudzes ar 3-0, G2 Twitterī ierakstīja "Those three men will completely ruin your life. First, Sasha. Second, Sasha. Third, Sasha. Sasha, if you are reading this, please go easy on us next time." Un ticiet vai nē, Sasha šajā finālā atkal ir pretī, lai rezultāts nebija tik graujošs kā pēdreiz, komanda Navi aizvīja lielisku turnīru un ar 3-0 finālā uzvarēja G2. Protams, par turnīru MVP tiek atzīts Sasha, jeb Simples, tāpat viņš uzstāda rekordu ar visvairāk ejas šajā turnīrā
4. Kā šobrīd smējas pats Navi, viņi ir neuzvarēti LAN čempioni jau 2 gadus. Protams, tur ir savu humoru devu, jo Covid dēļ LAN pasākumi vienkārši nenotika. Manā uzturē totāli pelnīta uzvara un liels papildinājums tam, lai Simples atrautos HLTV reitingā par labākā spēlētāja titulu 2021. No franču spēlētāja Zaivu. Mazais kopsaudzējs par latviešiem. Manā uzturē ļoti izdevies turnīrs, un abi latvieši lika lepoties man, ka savā laikā viņi abi ir piedalījušies mūsu pašu Hyperdome pasākumos bez līga ietvaros. Tāpatās gribu atgādināt, priekš Marek šis bija pirmais super lielais LAN pasākums, un gan ārpus spēles, gan spēlē viņš izskaties nu ļoti labi. Brokiem šis LANs jau vajadzētu būt tādai kā ierastai lietai, bet es gribu atgādināt, ka pirms šī LANa viņa komandai bija vairākas neveiksmes. Gan nevedās spēle, gan spēlētāja maiņa. Un šis sniegums no viņiem bija super. Varēja just, ka šajā komandā spēlē 5 tiešām pieredzējuši un labi spēlētāji. Paldies, Marek! Paldies, Helvī! Paldies tev, skatītāji! Un cerams, ka tiekamies ap 16. augustu, kad sāksies ESL Pro Leagues 14. sezona. No sirds un dvēseles, tavs Goigs Animals!